Zaļš cilvēks, tad ir doma no tāda materiāla. Jā, no tiem. Eretrītas materiāls. Tā kā tieši tādā krāsā viņi varētu tā kā tādu torpīgu plastiku. Jā, pie nagiem maniem pieskaņot. Un nopūstu tādu, jā. Un... Krāsas sarežģītības ir dzīvības palēmas. Sveicināti! Mūsu darbs ir neklātienas performanses zaļais cilvēks, jeb atbildīgais cilvēks ar uzsvaru uz cilvēks. Vienalga vai zaļš, vai atbildīgs, bet tas ir un paliek cilvēks, kurš izdarīja izvēles. Savam darbam mēs ideju aizgulām no Miervalža poļu performances, kurā bronzas, jeb padomu laika cilvēks pārtapa par balto cilvēku, jeb kapitalistisko cilvēku. Mēs savā ziņā paturpinām šo performansi caur mūsu skatījumu. Yeah. Pievēršoties zaļajām tendencēm, tas nenozīmē, ka ir jāizvērās no lielākas tehnoloģiju ienākšanas mūsu sadzīvē un dabas resursu patēriņa vai plastmasas klātbūtnes. Taču par patēriņa apjomu un kvalitāti ir jādomā. Nav jāskrien no vienas galējības otrā, bet ir jāmeklē jauni atbildīgi risinājumi. Tāpat šim jaunajam cilvēkam ir jāizturas atbildīgi ne tikai pret pasauli, bet arī vienam pret otru un mūsu savstarpējām attiecībām. Vienalga, cik atšķirīgi mēs esam viens no otra, taču mēs visi tāpat laikā esam vienādi, līdzvērtīgi, caur to, ka esam cilvēki.